Raidījums Vēstures atbalsts ciemojas pie Eiropas parlamenta deputātes Tatjanas Ždanakas. Runāsim par latviešu un krievu valodu un, protams, par 8.–9. maiju, vai viņa tiešām dosies pie uzvaras pieminekļa. Sakiet, lūdzu, kāda ir politiskā situācija Latvijā? Labdien! Man liekas, ka Latvija trūkst dialogu par politisko situāciju, par mūsu nākotni, par mūsu vīzijām, par to, kā mēs dzīvosim tālāk. Tas ir mans redzējums. Situācija ir ļoti bīstama tamdēļ, ka mēs zaudējam cilvēkus. Un cilvēki jūt, ka nav atbildes uz šiem jautājumiem. Tāpēc kolēni tur pārsvara saka, ka viņi grib braukt prom, ka viņi neredz savu nākotni saistīto ar šo zemi, un tas ir ļoti, ļoti bīstami. Mēs visu savu pirmo darba laika pusi strādāju ar jauniešiem, ar studentiem, un bija pavisam cits noskaņojums. Cilvēki gatavojas strādāt un redzēja perspektīvu savu dzīvi. Tagad tas tā nav. Bet ko mēs varam darīt? Mēs varam, mums ir skaidri jānosaka, ko mēs darīsim tieši tā. Politiskiem spēkiem, inteliģencijai ir jādod un jārada un jāsameklē atbilde uz jautājumiem, ar ko mēs atšķirsimies no citādiem. Cik tālu mēs atdosim savu neatkarību, savu lēmumu pieņemšanas iespējas, vai mēs Eiropas Savienībai iesim uz tālāko federalizāciju, jo teiksim, mūsu vadošie jau mūs ievilka Eirozonā. Es uzskatu, ka tas ir jau daļa no savas neatkarības būtiskiem zaudējumiem. Mums ir daži inteliģentes pārstāvji, kas saka, kas ir, kā viņi redz tādi, kā viņi redz Latvijas nākotni, un daudz balsu arī tādu, kuri viltojas mūsu valdošas elītes uzvedībā. Mums arī ir sašķelta sabiedrība, un nevar cilvēkiem pateikt, ka lūk, viņi ir no, teiksim, no mēnesa atbraukusi, rakstot viņu pasēs aliens, svešinieks, un tās pašā laikā prasīt no viņiem būt lojāliem, ir jāatrisina galu galā šis nepilsoņu pazemojošo stāvoklis, ir šiem cilvēkiem jāpasaka, ka viņi ir Latvijas pilnvērtīgi, pilntiesīgie cilvēki, iedzīvotāji šeit, un ir jāsaprat realitāte, ka mēs šeit esam tas divas kopienas, kuram ir jādzīvo šeit. Ja mēs gribam šeit dzīvot, ja mēs negribam vispār atstāt aiz sevi tukšo zemi, un tad visa bagātība, kas ir, un bagātība ir cilvēki. Es strādāju vēlreiz, saku, ar jauniešiem, ar studentiem, un man uz tiem ir cerība, jo viņi jau pabraukāja pārsvara par pasauli, viņi paskatījās, ka nav tādu viendabīgu kaut kādu rezervātu, kur dzīvo cilvēki viena dabas krasā, ādas krasā runājušie vienā valodā, ticīgi vienā ticībā, politikā ar vienādiem uzskatiem, ka daudzveidība ir tā, tā jau īstenība un arī daudzveidība būs nākotne. Un šo daudzveidību ir jāapstiprina, jāsaprat. Un no šīs daudzveidības arī ir
labumus sev jāmeklē. Tā, ka to dara Somija, mums bija ļoti daudz runu atmodas sākuma, ka rīkosimies, ka Somija, bet Somija izmanto savus kaimiņus gan rietumos, gan austrumos un mēģina pragmatiski pieiet jautājumiem attiecībām ar Krieviju. Mums ir priekšrocība, mums cilvēki, nu, diemžēl ne jaunieši, bet pārējie jau runa krieviski, saprot krievu mentalitāti, un mēs varam izmantot un kļūt tieši par tiltu starp Rietumu Eiropu un Krieviju un izmantot šis mūsu privilēģijas. Tas ir vienīgais, kas mums dod priekšrocību. Jūs minējāt sašķeltību, jā, latviešu krievi, bet kā ir, piemēram, bagāti un nabagie? Jo tāda reāla situācija ir. Jā, mūsu partija arī pieder pie tiem kreisajiem politiskiem spēkiem un sociālajiem. Un, mēs šos jautājumus arī savā programmā iekļaujam. Bet tomēr es uzsvaru, ka nevar atrisināt šo sašķeltību, horizontālo sašķeltību bagātajos un nabagajos, neatrisinot cita asa sašķeltību latviešos un nelatviešos. Bet, ja mēs parunāsim par tiem nabagiem, tad es arī biju tas vienīgais deputāts, kas pievelka uzmanību šīm dzelžaniniem, nežilīgiem ekonomijas pasākumiem, ko mūsu valdība ieveda nedēļu pēc vēlēšanām 2009. Gada Eiropas parlamentu un pašvaldību vēlēšanām. Un šeit mums ir tas plakāts, ar ko mēs taisījām piketi vienlaicīgi Rīgā un Brisele 7. Oktobrī, tas arī ir klāt 1. Maijā, tā ir diena strādnieku cīņai par savām tiesībām, tieši arotbiedrību aktivitātes šajā dienā visur Eiropā izvirzas. Un mēs ar šo plakātu glābiet cilvēkus, nevis bankas, parādot arī tādus stilizētus kāpus zem virs izglītības, sociālas apdrošināšanas drošības, jo algas bija nogrieztas arī izglītības pedagogiem, ārstiem, policistiem proporcionāli, ja, toreiz. Tieši negriežot ne augstu ierēdņu algas un atstājot to pašu skolotāju algas, nemainot to tās, bet tieši proporcionāli visiem, kas saņem algas no budžeta, protams, procentuāli saicināja šīs algas un arī pensijas vienīgais. Un šīm akcijām bija arī sekas, jo Eiropas komisārs, kas atbildīgs toreiz bija par finansēm un ekonomiskiem jautājumiem, tagad viņam ir cita sfēra, Joaquín Almunia, ļoti pazīstams politiķis, kreisais sociālists no Spānijas. Viņš arī apsolīja man, kad mēs diskusijas par šo jautājumu, kad es ar viņu un viņu ierēģiem tikos, ka tālāk uz Latvijas valdību būs spiediens, lai pasākumi nebūtu saudzošie attiecība pret mazāk apdrošinātiem, un toreiz viņi panāca, lai jaunais likums par īpašumu nodokli būtu progresīvais. Un tas, ka mēs tagad maksājam par maziem dzīvokļiem, zemes nodokli un īpašumu nodokli, samērīgi tādu nelielu, tie, kam ir nelielie dzīvokļi vai zemes gabali, un bagātnieki ar grēnām mājām maksā vairāk, tas ir arī nopelnis man un tam aktivitātēm, ko mēs toreiz bijam izvirzījusi. Jo, diemžēl, arotbiedrības un pensionāru federācija parakstījās zem šiem Dambrovska valdības pasākumiem, taupības pasākumiem, tāpēc Eiropā arī bija, kas saka,
pārliecināta, ka šī Latvijā sabiedrība akceptē to visu. Tas tā ir arī viena no mūsu problēmām, ka cilvēki netic, ka viņi var kaut ko izmainīt. Jūs jau arī pieskārāties par Eiropas lietām, un tā kādas ir aktualitātes pašlaik arī Eiropas parlamentā? Ziniet, tagad pirms vēlēšanām daudz politiķi stāstīs, ka viņi mainīs to, panāks to, kā viņi lūk panāks, lai pensijas mums Latvijā būtu tādas pašas, kā, teiksim, Beļģijā, citur starpība ir 10 reizes lielāks tur vidējā alga un citi tāda veida radītāji. Kā lūk, mēs panāksim, lai vairāk naudas būtu Latvijā. Diemžēl budžets, pamat budžets, 7 gadu budžets jau esot pieņemts. Tur bija ļoti liels strīds, praktiski 2 pēdējo gadu laikā. Un mūsu frakcija galīgai balsojumu balsoja pret, jo tas galīgais balsojums bija kompromiss starp lielām politiskajām grupām, sociālisti pakļāvas spiedienam un arī tikai kosmētisks labojums tajā budžetā izdarīja. Budžets nav tas pats galvenais vilcienos pieņemts kā iepriekšējais, kaut gan krīze jau esot pilnīgi izversusies, ne tikai finansiāli, bet arī ekoloģiskā, darbaspēku, ideoloģiskā un tā tālāk. Un šim jaunajam budžetam bija jābūt citam. Pirmām kārtām mēs balsojam pret tam dēļ, ka visi labie nodomi par jauniešu nodarbinātību, tajā nodarbinātība iekļaujot arī tālāko apmācību, lai apkarot tādu situāciju, ka jaunieši nezin, kur tālāk doties, ne darbu sameklēt, ne mācības iestādi sameklējot un sameklēt naudu, lai, teiksim, mācīties, turpināt mācīties. Šīs programmas pat bija parlamenta rezolūcija, kādam tur jābūt tai direktīvi par jauniešu politiku atsevišķi, bet, diemžēl, galu galā tajā budžetā bija atvēlēti tikai 6 miljārdi visai Eiropas Savienībai jauniešu programmu. Jūs varat salīdzināt, teiksim, tagad par palīdzību Ukrainai, tur pat 15 miljārdus kaut kur sameklēja, ja? Bet visiem jauniešiem visā Eiropas Savienība tikai 6, un tas ir nekas. Arī cits inovatīvas kaut kādas pieejas, zinātnē, pētījumi, pasākumi, lai apkarot drusiņ šo patarētāju biedrības ideoloģiju, lai cilvēki varētu padomāt drusiņ par to, cik daudz mūsu zeme var izturēt to atkritumu, to tādu, kā lūtieski pateikt, to, kas ārā no ražotnes, no automobiļiem, greznajiem un tā tālāk iet un piesārņo vidi. Ot šeit ir tomēr jāmeklē tas izējas no krīzes un tas budžets, kas esot, tas nedot izējas. Tāpēc jaunajā parlamentā būs ļoti, ļoti svarīgi, kāds būs īpatsvars kreisām spārniem un labajiem spārniem. Pie maniem bija žurnālisti, mēs runājām Eiropas parlamenta, tikās ar deputātiem, un man jautāja latviešu žurnālisti, kāpēc mums Latvijā tik vāja esot kreisā politika un kreisās politiskas partijas. Nu, es piedāvāju tai metinu, es saku, nu, lūdzu, nu, jums rokas vaļā, jūs varat organizēt tas kreisās partijas, pati iesaistīties vai jauno organizēt, un šīs idejas paust tālāk. Diemžēl mums cilvēki nedomā, kā viņi balso, teiksim,
viens piemērs, tas pats, tie paši deputāti, kas mums no Latvijas ietilpst tajā tautas, tautas partijas politiskajā grupā, tā ir vienotība, viņi balsoja pret to, lai nodrošināt tos kredītņēmējus, kuri nevar atmaksāt šos kredītus, bet kredīts bija paņemts dzīvoklim. Nodoma bija ievest tādu Amerikas sistēmu, ja tu nevari maksāt par šo mājokli, kas priekš kura iegādes tu paņem kredītu, tad tu atstāji atslēgas, tas tā saucamais atslēgas princips, un nevienam neesot parādā. Diemžēl mums, Latvijā, cilvēkiem, un tāda situācija ļoti bīstama esot, teiksim, Spānija, un viņi tur pacēla pirmie troksni, un citās valstīs, kā cilvēks kaut gan atdod bankai savu neapmaksātu līdz galam mājokli, viņam vēl līdz mūža beigām ir jāmaksā tie procenti un tā tālāk un tie parādi. Un kādi ir bijuši, teiksim, tie jautājumi, par ko jūs esat, kā saka, gan stāvējusi, gan kritusi? Nu, pirms kādiem diviem mēnešiem portāls Biegs Providus vai vēl kāds, viņi pat taisīja lūdzu mūsu deputātus atbildēt uz balsojumu skaidrojumiem par svarīgākiem balsojumiem, kas bija šo 5 gadu laikā. To sagatavoja startautiskā organizācija, lai papētīt, kādi balsojumi un kādas atšķirības balsojumos bija, teiksim, viens vai cits valsts deputātiem. Un es tur atbildēju tās atbildes, tās sīkākas, protams, varu teikt. Pārsvarā es balsoju kopā ar savu politisko grupu visos ekonomiskajos jautājumos, sociālajos jautājumos, tieši ar kreisām nostādnēm, aizstāvot mazāk nodrošināto cilvēku tiesības. Diemžēl daudzās vietas mēs zaudējam, kā teiksim, šajā kredītu zem mājokļa jautājumā, jo parlamenta šajā sasaukuma, 2009. gada sasaukuma pārsvars bija labajiem. Jā, iepriekšējā parlamenta kreisiem bija vairākums, tā ir vislielākā sociāldemokrāta grupa plus mēs zaļie un Eiropas brīvā alianse un komunisti un pārējie kreisie. Tagad vairākums bija tieši labējiem liberāļiem, tautas partijai, konservatoriem un vēl vienai lielai tur labējai grupai. Un daudzos sociālajos jautājumus mēs zaudējam. Ārpolitiskajos jautājumos man, teiksim, īpatnē pozīcija bija, kas sakrita ar manu vēlētāju nostādni, atkarība par jautājumiem, kas saistīti ar krīzēm Austrumu Eiropas politikā. Pirmām kārtām, protams, pēdējais laiks tas skara Ukraina. Tur es, mana nostādne, kas ir arī ietilpsta manā priekšvēlēšana programma gan 2004. gan 2009. gada, ka mēs, un krieviski runājošie, kas dzīvo Eiropas Savienībā, mēs dabīgi gribam labas attiecības starp Eiropas Savienību un Krieviju un citam Austrum Eiropas valstīm, tādam kā Baltkrievija, Ukraina, Moldova, trīs Kaukāzes valstīs. Un mēs esam tie īpatnie cilvēki, kas var sekmēt šīs labas attiecības. Un tikai šajā gadījumā, ja Eiropas kontinenta būtu labas strateģiskas attiecības starp visām valstīm, arī ieskaitot Turciju, Eiropa varētu būt ļoti stiprs ģeopolitisks spēlētājs ģeopolitiskajā jaunajā pasaules konfigurācijā. Diemžēl amerikāņiem ir
mēģinājums un politika tāda, ka viņi grib pēc ar visiem spēkiem saglabāt savu monopolu ģeopolitiskajā skatuvē un novainot tos, kas cels augšā Ķīna, Indijā, Dienvidu Amerikā, Dienvidu Afrikā, Krievijā. Un ar dažādām metodēm, un tas ir mērķēts pret Krieviju, teiksim, viss, kas notiek Ukrainā, bet arī pret kontinentālo Eiropu, pret to sadarbību, kurai angliski runājuši mēģināja gadsimtiem neatļaut sadarbību starp vāciešiem un krieviem, starp frančiem un vāciešiem. To Asiko de Gauls vēl izsludināja, ka viņš redz Eiropu no Lisabonas līdz Vladivostokai. Šīs notikumu virziens esot iekļauts tieši mūsu partijas programmā, arī šajās vēlēšanas mēs uzskatām, ka ir jādibina un jāceļ tilti, nevis otrādi jāiet uz karsta kara politiku. Jūs arī tikko pieminējāt par Krimas jautājumu. Kāds ir jūsu viedoklis? Es nekad neslēpu savu viedokli, ka šīm Austrum Eiropas valstīm, tādam kā Baltkrievija, Moldova, Ukraina, ar Kaukās valstīm tur savādāk, protams, tur Azerbaidžāna nekad tāda nodoma pat nav izteikusi. Šīs brīvās tirdzniecības attiecības un attiecīgais līgums ar Eiropas Savienību ir navējošais. Mēs Latvijā to jau esam uz sevim izmēģinājusi. Ražotne nevar izturēt konkurenciju ar rietumiem un jā, bez nodokļiem un citiem mehanismiem ieplūs rietumu prece, tad mūsu ražotne nomirst. Un mēs to redzējām RAF piemēra, VEFA piemēra, citu ražotņu piemēra arī lauksaimniecībā. Ukrainai tas ir vispār nāvējušs, jo viņi vēl vairāk orientēti nav konkurētspējīgi, varam pateikt tā, viņu ražotnē. Un arī ir temēta orientēta uz Austrum tirgu, teiksim, vagoni, Luganska vesela pilsētu, kā saka, veidojuši ražotnē, esot vagoni vilcieniem, un tie vagoni ir esot lielajai slējai, to nevar eksportēt uz rietumiem. Tātad šahtes un tā tālāk Doņecka. Tāpēc es jau visu laiku, kad tikos ar šo valstu parlamentāriešiem, mums ir tāda Eiropas partnerības programma, es runāju par to, ka tas ir ļoti bīstami. Tāpēc, diemžēl, pats Janukovičs un viņa partija kādu laiku stāstīja saviem pilsoņiem par labumiem, kas būs no Eiropas integrācijas. Kaut gan neviens nesolīja Ukrainai brīvas iebraukšanas bez vīzām, neviens nesolīja biedrību Eiropas Savienība, neviens nepridināja, ko pazaudēs, kādas darba vietas pazaudēs Ukraiņa līdz ar šo asociācijas un brīvas tirdzniecības līgumu, un tāpēc es uzskatu, ka mākslīgi bija tas konflikts radīts tieši tam dēļ, lai destabilizēt Ukrainu, jo mēs šīs destabilizācijas paņēmienas redzam arī Ziemeļafrikā, tuvajos austrumos, citos reģionos, Dienvidu Amerika, Venezuela, tā teiksim ļoti līdzīgi.
tagad nemieri notiek. Un šis ir temēts pret Krieviju un pret kontinentālo Eiropu un to pašu Vāciju, kuru grib arī par cīlnieku izdarīt šai situācijai Ukrainā. Jūs redziet, es vēlreiz saku, ja 15 miljārdus it kā Eiropas Savienība tagad sameklēs, lai palīdzētu Ukrainai, bet zinot, kas tur ir pie varas, lai palīdzētu tiem pašiem cilvēkiem izzakt tos pašus miljārdus. Ja? Un jaunieši programmai, pašai Eiropas Savienībai mums tā nauda nav. Tagad no Krimas atgriežoties atkal pie mums Latvijā, arī rudenī būs saimas vēlēšanas. Tieksim, jums arī bija partija zem nosaukuma PCTVL, tagad ir notikusi maiņa. Varbūt pastāstiet, kā saucas jaunā jūsu partijas nosaukums, kādas ir mērķi iestrādes un vai tiksiet saimā? Es pati politikā iesaistījos atmodas laikā un kļūstot par augstākas padomas, toreiz tā saucas parlaments deputāti, bija opozīcijas frakcija līdztiesībā. Un tālāk strādāju arī partijā līdztiesība, ko mēs izveidojam, un nosaukums saka, mūsu pamat uzdevums līdztiesībām starp Latvijas iedzīvotājiem. Tad līdztiesību 98. Gada iestājas apvienība par cilvēku tiesībām vienotā Latvija kopā ar Jāņu Jurkam Tautas saskaņas partiju un Rubika sociālistisko partiju. Un mēs bijam no Jurkāns un viņa cilvēki pārsvaram no Tautas frontes, sociālistiska partija un līdztiesība no opozīcijas. Un šeit jau tāpēc mēs arī nosaucam mūsu apvienību par cilvēku tiesībām vienotā Latvijā. Toreiz arī bija ticība, ka būs iespējas apvienot Latvijas cilvēkus, bija integrācijas ministrija izveidota programmas par integrāciju. Diemžēl izradīs, ka šī programma nav nekas cits kā asimilācija. Tā asimilācija bija domāta starp izglītību 2004. Gada gribēja likvidēt vidējas izglītības iestādes krievu valodas, sacelas pretestības kūstība 2002.–2003. Gadā, un mēs jau partijas kongresā 2002. Gada pateicam, ka diemžēl vienotā Latvija neizdevas, ka mums de facto es divu kopienu sabiedrībā, un ar otro kopienu, kas ir diskriminēta pusi, no tās dalībniekiem nedrīkst balsot, ir liektas daudzas tiesības, jo ir esot nepilsoņi, un visa kopiena nevar izmantot pilnvērtīgi savu valodu, jo valodai nav nekāds oficiālais status un pastāv draudi izglītībai šajā valodā. Un mēs, kā cilvēku tiesību aizstāvi, kā līdztiesība, mēs aizstāvēsim šo diskriminēto kopienu, un šī ir mūsu prioritāte mūsu politiskajai darbībai. Protams, dažādu tehnisku un juridisku apsvērumu dēļ mēs toreiz nevarējām mainīt nosaukumu. Mums palika, kā saka, šis nosaukums pēc TVL, kaut gan līdztiesība palika viena pati tajā apvienībā. Bet šajā gadā tas kļuva iespējams, jo esošā tāda ļoti maziņa un vāja partija, Krievu partija, sasaldēja savu eksistenci, apturēja savu darbību. Un mēs varējām šo nosaukumu izmantot, un mūsu partijas kongresā šajā janvārī mēs pārdevējām partijas nosaukumu Latvijas Krievu Savienība, un ar šo nosaukumu mēs arī piedalīsimies vēlēšanas. Vēlēšanas sarakstam neesot tikai mūsu partijas locekļi, bet arī pārstāvji no sabiedriskām organizācijām,
no lielākam krieviski runājošo sabiedrību, ne tikai krieviski runājošo, mums arī ir pārstāvs, tiksim, no armēņu biedrības, tātad mazākuma tautību sabiedriskam organizācijam. Tāds mūsu saraksts, 14 kandidāti, gan pieredzējušie politiķi, gan jaunieši, visi ar labu izglītību, ar labām zināšanām. Bet pamata kā mērķis ir palīdzēt nepilsoņiem, nu, nosacīti tā liekas. Mēs uzskatām, ka mūsu mūsu sabiedrība nevar attīstīties, neatrisinot šo problēmu. Bet, diemžēl, ar Eiropas, ar darbību tikai Eiropas parlamenta šis jautājums nevar būt atrisināts, jo šī kompetence esot valsts ziņā. Tāpēc mūsu cilvēki izveidoja sabiedrību par vienādām tiesībām un rosināja referendumu par nulles variantu nepilsoņiem, viņus atzīst par pilsoņiem. Diemžēl visa šī aktivitāte bija nelikumīga no mūsu viedokļa apturēta ar Centrālās vēlēšanas komisijas nepiekrišanu sākt otro etapu. Kampaņā, referenduma kampaņā bija 12 000 notariāli apstiprinātie paraksti savākti pirms 2 gadiem, bet tālāk tā lieta netika. Un starp citur, starp tiem 12 000 ir ļoti, ļoti daudz latviešu parakstu. Daudziem latviešiem esot jauktas ģimenes, esot radnieki vai pazīstamie nepilsoņi. Jaunieši daudz pat nezina par šīm problēmām, bet kad uzzina arī, protams, parakstās, man ir ļoti liels cerības tieši uz jauniešiem, kuri saprot, paceļojot arī pa pasauli, ka saprot, ka nedrīkst dzīvot tādā sašķeltā sabiedrība, pazemot savus līdz cilvēkus, tas nekādus labumus nedos arī tam, kas nodarbojas ar šo pazemošanu. Bet ja kuram cilvēkam ir pašam iespēja izmācīties, iegūt pilsonību, viss, manuprāt, nav jau tik traki, ne? Ja mēs paskatāmies tomēr tā plašāk. Ja mēs paskatāmies plašāk, tad tie, kas iebrauc kādā valstī, jā, viņi zina, ka viņi esot imigranti, ka viņi esot svešnieki un ka viņiem būs jānāk no karto kaut kāds pārbaudījums. Dažās valstīs dažādas pakāpes smagums ir tam par tiem pārbaudījumiem. Mums Latvija ir atzīts, ka viens no smagākiem lūk, un tad viņš esot pilsonis. Bet ja cilvēks esot šeit dzīvis, jā, Dievs radīs tādu apstākli, ka iepazīmes viņu vecāki, ka viņš šeit ir dzīvis. Tad man, ka cilvēkam, kas strādā ar jauniešiem savā profesijā, es nevaru atšķirt savu studentus pēc pazīmes, kas bija viņa vectēvs. Un no kuriens tas vectēvs, teiksim, atbrauc uz Latviju. Man, es vērtēju cilvēkus pēc viņa dotībām, pēc viņa iespējām, pēc viņa prasmēm, talantiem, zināšanām. Ja? Nevis pēc, teiksim, ģimenes vēstures. Un tāpēc cilvēki jūt šo netaisnīgumu un šis netaisnīgums varbūt atrisināts nevis ar tālāko šo cilvēku pazemošanu, lai viņi iet kārtot, tad viņš kārto eksāmenu, kāds to eksāmenu pieņem. Kāpēc vienam ir tiesības to otro pārbaudīt? Un tad tālāk, nu labi, nu visi liksim eksāmenus, nu atkārtosim, varbūt liksim eksāmenus matemātika, liksim eksāmenus vēstuve, vēl kaut ko, ko mēs skolā mācījāmies. Nu, tas nav godīgi. Ja jau gribat atjaunot pirmskāra Latviju, ja, tad labi, atjaunojam, dodam pilsoņu pases tikai tiem, kas toreiz bija dzīvi, kas bija jau piedzimuši 40. Gadā, 17. Jūnijā. Ja. Un visi pārējie mēs esam jau citu vēsturisko apstākļu produkts. Savādāk mūsu vecāki varbūt nesastāptos, citi cilvēki būtu piedzimuši. Nu, ko mēs visi pārējie, kas dzīvē pēc 40. Gadā, liksim eksāmus, kam? Tiem veciem ļaudīm. Absurds pilns.
Un tā sadalīja ļoti mākslīgi cilvēkus. Šīros, es saku, vienā ģimene viens laulātais esot pilsonis, otrs nepilsonis, bērni pilsoņi, mazbērni pilsoņi, bet vecmāma lūk nevar balsot par mana mamma nomīra aizgājot aizsaulē ar nepilsoņu pasi. Un 20 gadus viņai bija liektas tiesības piedalīties vēlēšanas. Viņai bijusi matemātikas skolotāja. Kāpēc? Par kādu vainu? Viņa atbrauca šeit aprecējoties. Bija viens valsts. Jūs jau pieskārāties arī par vēsturisko aspektu, un ņemot vairāk raidījumus ar vēstures atbalstu, tad arī tuvojas divas tādas dienas. 8. 9. maijs. Arī jūsu viedoklis par šiem datumiem. 8. kad viena piemiņ, 9. kad varbūt vairāk citi atzīmē, teiksim, kā Latvijā pie Uzvaras parka. Un kā jūs vērtējat šos divus datumus, un vai jūs arī pati dosieties pie pieminekļa? Jā, protams. Nu, šajā gadā es esmu uzaicināta Daugavpilī. Būšu 8. un 9. maijā Latgalē. Man ir tikšanas arī ar vēlētājiem. Pirms tam 6. un 7. Tā kā došos uz Latgali. Un es uzskatu, ka atbrīvošana no nacistiem ir vislielākie svētki Eiropā, jo nacisma ideoloģija bija tāda, kura ir absolūties ļaunums, kura šķīroja cilvēkos tajos, kam ir, kas saka, augstākā rase vai augstākais cilts pāri par citiem, un tie citi bija pakļauti vai nu iznīcināšanai, vai nu vērdzībai. Un plāns, nekad nacistu plānos nebija neatkarīga Latvija. Šīs zemes ļaudis daļi bija plānoti par kalpiem kļūst, un lielāka daļa iznīcināšanai. Jā, mēs varam runāt par citām ideoloģijām, kas pastāvēja kopā ar cilvēci. Un šo ideoloģiju vārdā bija arī briesmas, bija represijas, sakot no inkvizīcijām, teiksim, katoļu inkvizīcijām un gulagiem. Un mana ģimene cilvēki arī cieta no visiem visa veida represijām. Bet nevar būt divi ļaunumi, vienādie ļaunumi. Tā nav dzīvē. Ir absolūtais ļaunums. Un tas absolūtais ļaunums esot nacismu. Un uzvara virs nacisma ir svinējama. Un tāpēc es to svinēšu, protams, 9. maijā. Vai ir vēl kaut kas tāds, ko jūs vēlētos pateikt cilvēkiem skatītājiem? Nu, es jau pateicu, un galvenais, tā kā mēs runājam latviski, es gribu pateikt latviešiem, ka nevar sasniegt un izglābties, stumjot lejā savus dzīvojušus cilvēkus. Ja? Mēs izglābsimies tikai visi kopā, un tamdēļ ir jāmil. Savi līdz cilvēki, jāpalīdz, jāpadomā, ka šī patērētāju ideoloģija nav tā labāka. Un cilvēks nevis tamdēļ ir radīts šai pasaulē, lai cīnītos, lai viņam greznāka mašīna vai greznāka māja būtu. Protams, cilvēka cīnīga dzīve ir ļoti, ļoti svarīga. Bet cilvēks ir, un par to dabiski mēs visi rūpējāmies, bet tā, lai neierobežot tiesības līdz cilvēkiem. Cilvēkam ir tiesības uz visu, un norobežojums ir tikai viens – blakus cilvēka tiesības uz to pašu. Tas bija pateikts Franču revolūcijā, un tas ir šie vārdi esot pirmajā cilvēktiesību deklarācijā, Franču cilvēktiesību deklarācijā, pamatvārdi. Paldies, lai jums jauks pavasaris līdz citai reizei. Paldies jums arī un paldies jūsu skatītājiem par to, ka
esat paklausījies manas vārdas. Ceru, ka kaut kas sapratīs tajā viegli.